Variants A, Toronto. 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 Ņemsim spēlētāju, man sad nav. Ņemsim otro vadītāju. Ah, ja? Kačing. Kluba vadītājs. Kačing. Yes. Spēlētājs. Kluba vadītājs. Viņi bija kluba vadītāji. Kas tur bija otrais? Kluba vadītājs. Jā, jā, kluba vadītājs. Noteikti. Agars Greckis vai Ovečkins? Greckis. Beins Greckis, Ovečkins cenās pakaļ. Ovečkins? Vai Greckis? Greckis. Ovečkins ķer, bet Greckis sērāk. Yes, pilnīgi precīzi. Greckis, tev viegli jautājumi. Pat nezinot, es zinu. Divi... Seši. Nu, man liekas, viņš ir super garš. Lai iet 2-12. 2-6. 2-12? 2-12, man liekas, vai 0-6. Ne, 0-6. Pareizi. Pārdomāju pareizi. Mēs 2-6. Ne? Kenis. Japānis. Kas nopentēs? Nezināju tā. Nu, Kenijā nav, bet diez vai, ka viņi būtu paļaujušies, tā es teikšu, Kazahstāns. Japāns. Japāns. Kenija gaņā. Japāns. Man liekas, tas bija Kenijats. Nā, Japāns. Jā, jā, jā. Otrais? Noreizīgi. Otrais? Disneys. Yes. Volt. Disney. Yes. So Disney. Yes. Man liekas, ka Disneys, ne? Čing. Marē. Marē. Yes. Būsim trīs. Yes. Jā. Viens. Trīs. Trīs. Jep. Es zinu to, ka viens bija oriģinālais, vienu nozaga, man liekas trīs. Yes. Un viens droši vien tas, kurš stāv uz slavu zalē, ko nekustina. Viens droši vien pasniedz, un viens droši vien kaut kāds ir trešais, ko, ja nu tas pazūd, tad lai trešo var atmest. Trīs, piecus vai septiņus? Trīs. Es vispār teikšu, ka diez vai, man liekas, kāds ir gūs divus. Bet, nu labi, lai būtu trīs. Yes, pareizi. Jā, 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 bet man liekas, ka tas varētu būt kaut kāds fake news. Trīs. Pieci. Pieci. Es domāju, ka trīs ir diezko daudz.